Labdien! Esmu Arturs Orbidāns, es pārstāvu Ventspils augsto studentu komandu IRBE1, kurā ietilpst arī Raivs Pabērs, Roberts Strops, Endī Brieda, Jānis Šatē un Mārcis Boiders. Tad šajā prezentācijā centīšos īsti pastāstīt mūsu projekta mērķi, kāpēc mēs to vispār darījām, mūsu projekta attīstības gaitu un šādi tādi secinājumi, tā kā lidojumi, tā kā rezumējums šim visam pasākumam. Tātad sākšu ar mūžīgo jautājumu. Kāpēc mēs vispār to darījām? Vai mēs to darījām naudas dēļ, slavas dēļ, vai varas, meiteņu? Nē, viss daudz vienkāršāk. Mūsu argumentācija tāda, ka mēs to varam. Tas ir pirmā argumentācija, bet tāpat, lai būtu interesantāk, ir tā sakrit, ka mūsu vēlme kaut ko darīt, pārmaiņas pēc, sakritā ar vienām starptautiskām sacensībām, saucās Global Space Balloon Challenge, kuru uzdevums ir tā kā piesaistīt jaunus cilvēkus šim hobijam, meteoroloģisko balonu palaišanai. Būtībā šogad šīs sacensības izpaudās, ka, ja nemaldos, 200 komandas un 40 valstīm laika periodā no 10. līdz 27. aprīlī savu ērtā vietā laikā palaida balonus, un pēc tam šo sacensību organizatoriem sūtīja savu lidojumu atskaites, video, foto un tā tālāk. Un tad komisija piešķirs balvas par tādās nominācijās kā interesantākais eksperiments, garākais lidojums, augstākais lidojums un tā tālāk un tā joprojām. Un pie reizes ar šo projektu mēs arī vēlāmies noreklamēt, tā teikt, mūsu Ventspils augstos elektronikas studentu darba telpu, kur, ja kāds nezina, tad jebkurš, kuram ir kaut neliels priekšzināšanas elektronikā, var tur iet, pieteikties un izmantot esošo infrastruktūru un taisīt savus projektus. Tātad pēc tam, kad politiskais lēmums, ka mēs laidīsim balonu, bija atbild uz ļoti svarīgu jautājumu, kā mēs to sauksim. Un tam otrs jautājums, ko mēs to darīsim, bet tas tā. Tātad mēs nosaukums kaut kā pats par sevi ienāca, sauksim to par IRBE1. To var gan atšifrēt kā no angliskā infrared balloon experiment, par kuru bišķi vēl pastāstīšu. To var atšifrēt. To var saistīt ar to, ka tas ir par godu Irbes upei, par godu vietā Irbene, kur atrodas mūsu saulainie radioteleskopi. Irbe arī putns, Irbe ir hokejs, tā kā skaidrojums katrai gaumei. Un tad par to eksperimentu, vienkārši runājot, doma bija tāda vienkārši paņemt infrasarkano kameru, piekabināt pie balona un lidojuma laikā fotografēt Zemi. Un ko ar tiem attēliem darīt? Ar tiem attēliem varētu noteikt veģetācijas indeksu, ja vienkārši sakot, vēl vienkāršāk sakot, noteikt, cik kvalitatīvi aug labība, augi, vai tieši pretēji, cik nekvalitatīvi neaug, un tad tālāk. Jo, kā zināms, augos notiek fotosintēze, bet tas vēl nav viss, jo tā notiek intensīvāk, jo augs aug labāk, jo tuvā infrasarkanā gaisma tiek intensīvāk atstarota. Un ir tā, ka būtībā jebkurš zieptrauks, tā teikt, ir spējīgs šo tuvo infrasarkano starojumu uztvert. Šim nolūkam ir nepieciešams tikai nomainīt filtru, kas bocē šo infrasarkano, un ielikt sarkano filtru, kas laiž cauri mums nepieciešamo tuvo infrasarkano un nobocē zilo un sarkano, kas mums nav vajadzīgs. Un tā kā palaišana bija domāta kaut kur aprīlī, tad mums bija doma, ka ap to laiku mēs varētu nofotografēt kādu ziemāju lauku, un tad pateikt, vai viņi pārziemojuši vai nē. Ja viņi pārziemojuši, tad infrasarkana atstarosies labāk, ja nē, tad nē. Tā bija tā mūsu eksperimenta hipotēze. Tad, kas ir balons? Balons pats svarīgi, tad sastāv no 3 komponentiem, ja tā var teikt, pats svarīgākā pats lateksa balons. Lateks ir ļoti saimniecībā noderīga lieta, ražo gan prezervatīvus, gan balons, un ko tikai vēl nē. Un pie balona stiprina tiek piestiprināta angliski saucās
A-frame, jeb latviski kapsula, vēl vienkāršāk. Vienkārši tā kaste, kur atrodas visa mēraptūra, elektronika un tā tālāk. Un tad ideja vienkārši piepilda balonu ar ūdeņrādu vai hēliju. Viņš ceļas augšup, aptuveni stratosfērā, kaut ko 25-30 kilometros, kur gaisa spiediens ir ārkārtīgi zems. Balons izplešas no 1,8 metru līdz kādiem 6 metriem diametrā, neiztur tādu dzīvi un pārsprāgs. Un tad tas viss pasākums krīt lejā, un tad, lai nesasistu mūsu dārgo elektroniku, un arī pa galu kādam parakstītu nesadotu, tad ir arī pa vidu izplatnes, kuram vajadzētu kaut nedaudz apstādināt šo krišanu. Tāpat šajā bloku diagramā varētu redzēt, tad, kāda elektronika atradās A-frame. Tajā bija 4 plates ar mikrokontroleriem, reāla laika pulksteni, atmiņas kartēm, spiedienu pātrinājumu, magnetiskā lauka sensoriem, kā arī komunikāciju modeli, kur bija gan GSM modelis, kas nezinu, kas GSM, lai iztēlojas, kas mobilo telefonu, GPS modulis koordināšanu noteikšanai un radioteletypes, RTTI raidītājs. Tātad darbības princips ļoti vienkārši, mikrokontroleris nolasa GPS koordinātus, nolasa sensoru rādījumus, ieraksta tos gan atmiņas kartē, gan caur raidītāju noraida uz Zemi. Un uz Zemes, jebkurš ar antenu apveltīts cilvēks to var uztvert un dekodēt un sūtīt mums. Un tāpat atsevišķi atradās gan infrasarkanā kamera, jeb zieptrauks, gan augsts izšķirtspēja, tas augtā action kamera un vecs laptop baterijas, kas bija diezgan labs. Atšķirībā no datora, kur viņas bija ielikts. Tā te pāris bildes, kā tas dabā izskatījās. Tā ir kapsula, nekāds kosmosa tehnoloģija tīpaši nav. Izgatavot no ekstrudētā putoplasta, pirksti pat māju un dārzam, ja kādam interesē. Paldies Robertam Tropam par šo lielisko meistardarbu. Te kā bija paredzēts, kā izskatīsies elektroniskais piepildījums. Mikrokontroleru plati paņēmām gatavu Texas instrumentu mikrokontroleru, vispār izgatavojam paši. Te SD kartes sensoru plate, komunikāciju modulis un te arī nedaudz rēgojas GPS. Tā tas izskatās. Nu jā, un izpletnes, pārsvarot par izpletni. Es domāju, Global Space Balloon Challenge būtu nominācija par labāko izpletni, es noteikti mēs dabūtu kādu godalgoto vietu. Jo viņš bija, sāksot to, ka viņš bija diezgan labi izpildīts, gan paštaisīts, bet labs, izturīgs. Citi, ne katra komanda var pelepoties tādu labu izpletni, citi tur nopērk pa 100 eiro kaut kādu bērnu vai kaut kādu ķīniešu pakaļdarinājumu, uzskata par sevi par lieliem astronautiem, vai vispār bijuši precedenti, kā sekundāro izpletni viena komanda, neteikšu, kura izmanto vispār ribī maisiņu, nu tad bez komentāriem tā teikt. Liels paldies Endijai Briedei, ka veltīja visu sirdi un vēseli un izgatavoju šo lielisku izpletni. Testējāmies vienkārši, metām pa logu, gan sākumā 4. stāvā, gan 8. stāvā jumta. Nu, pāris reizes gan iztika, visi tā gandrīz neskaitās. Tā kā tā. Nu jā, tas darbs sākās kaut kad janvārī, sacensības tātad aprīlī, tad pa vidiem vēl tur kāds izdomāja, ka mums vēl jāmācās, tur maģisdarbs jāraksta un tam līdzīgi jāstrādā vēl, bet tas nedaudz kavēja. Bet kā nebija, tur arī daudz ko nezinājām, apguvām citu amatieru pieredzi. Nemaz nerunājot arī meklējam sponsors, vai visu saskaņošanu, visiem birokrātiem un civilās aviācijas aģentūras un tā tālāk un tā joprojām. Un 10. aprīlī bija nozīmēta B-Day, balonu diena, kad mēs nolēmām palaist. Kāpēc tieši 10. Gan tāpēc, kad sākās sacensības, gan tāpēc, ka bija ideāls laiks pēc visām prognozēm. Ko nozīmē ideāls laiks mūsu gadījumā? Tas, ka debesis skaidra, nav lietas, nav nekādas visuļvētras. Tad debesis skaidrs, netraucēs fotografēt. Un pats svarīgākais ir pareizs vēja virziens. Jo mums, maigi sakot, ļoti nevēlām, ja mūsu zondi, ja viņi iekrist kaut kur jūrā, jo tad noteikti veģetācijas indeks jūrā var, bet nevar.
Tas nebija tā kā mērķis, un vēl bija, pieņemsim, mēs spēlēs kādā 8. 9. aprīlī, tad vējš bija tik stiprs, ka viņš aiznestu Kaļiņgrāds apgabalā. It kā labi, tas ļoti tāls lidojums, iespēja iegūt nomināciju, bet tā kā mums, diemžēl, Latvijas pilsoņu pass nav vīzes, un vēl pa vidam varbūt tomēr, ja kāds nezināms bez atpazīšanās zīmēm lidojošs objekts šķērsos robežu šajā laikā, labāk ne. Tāpēc ir 10. aprīlis. Tātad Ventspils lidosta laipni piedāvāja savu teritoriju šīm aktivitātēm. Šeit var redzēt piepūšanas procesu. Tad šeit ir piepūstas pasākums, pievērsiet uzmanību uz šo eleganto kanalizācijas caurules pielietojumu. Ūdeņraža pievadīšanai šim pasākumam arī Māju un dārzam sponsors. Ja kādam interesē, balonu piepūtām, ievērot augstākās tīrības normas, tas nekas grīt netīri. Ielikām kapsulā smalko elektroniku. Gan bija gatava aizpakot, viss ciet tā teikt, bet šīs bildes var redzēt pat bez ekstrasens spējām, ka Hjūstonā nebūs problēmas. Un viņas izpaudās tādā veidā, ka GPS modulis, atteicās uztvert, viņš atteicās dot ārā savas koordinācijas, neskapēc. Gan 4 no rīta viss gāja. Bet, protams, ar paniskajā režīmā sākām meklēt vainu, vai tas ir kontakti vai programmējums, tad mums ir vairāk nekā stundu notriecām laiku. Protams, varējām laist bez GPS, un senos laikos tā darīja, bet laist balonu 25 km augstumā, nezinot, kur viņš ir, tas ir pārāk liels ekstrīms pat priekš mums. Tāpēc mēs bijām interesēti to salabot. Un tad versija bija, ka vienkārši tā kā kapsula bija apšūta ar foliju, tad bija hipotēze, ka GPS antena atradās pārāk tuvu šim vākam, šim metālam, tas kaut kādā veidā mistiski traucēja. Vēl bija hipotēze, varbūt šī metāla stiprinājuma kaut kādu nezināmu iemeslu dēļ traucēja, tāpēc mēs visu to noņēmām. Šeit jūs varat redzēt augsttehnoloģisku inženieru izcinājumu, kurā apgūšanai vajag prasmīgai pielietošanai vajag kāds 5 gadus augstu nomācīties, saucās, mēs tā līmenis pielīmējām. Bet turējās ļoti labi. Tāds izmests, nevar taču labu vēju laist tā kā garām. Un šāda konfigurācija strādāja. Un pat nezvanot Kurzemes televīzijai, vienkārši negaidījām viņus un palaidām no Grēktāluka vispār. Un bijām priecīgi. Labā ziņa, ka misija notika. Te pāris ekrāns šāvi no augstas izšķirtspējas kameras. Diemžēl tā, ka mēs kādu stundu nomuļājamies, tā teikt. Tad pa to laiku arī baterijas nedaudz palādējas ārā, līdz ar to šī augstas izšķirtspējas videokamera izlādējās, man šķiet, jau kaut kur pie Ventspils novada robežas. Tāpēc šis ir viens no pēdējiem kadriem, šī pēc Usmas ezers, ja nemaldos. Un pēc tam, diemžēl, video nav. Bet labi, ka ir. Tātad šeit az zilo ir viss lidojuma trajektorija. Arī raugot uz šo bildi, jau var redzēt, ka kaut kas nebija labi, bet to pēc tam. Ar sarkano ir atzīmēts meklēšanas komandas ceļš. Uzreiz, kad palaidām balonu, uzreiz Ventspils augstos busiņā laidāmies viņam pakaļ. Tātad, piezemēšanās. Piezemēšanās es to saucu par muļķis veiksmi vai iesācēt veiksmi, kas kuram tuvāks. Viņš piezemējās ideālā vietā, 20 km no Latvijas-Lietuvas robežas, Trijukāja ciemā, laukā. Turklāt uz tā lauka strādāja cilvēki, līdz ar to viņi operatīvi savāc. Un tā kā uz kapsulas bija zīmīta, lūdzu nebaidieties, tā nav bumba, un lūdzu zvaniet mums. Tad jau mēs šķērsām robežu, mums jau bija zvans, un mēs jau zinājām, kur braukt. Un tad šī krišanas trajektorija, pievēršat uzmanību, ka pēdējo koordinātu, ko noraidīja balons, bija kaut kur 800 metru. To uztvēra Lielvārdē, jo atzīmēšu, ka mūsu balona signālu uztvēra gan Lielvārdē, gan Augstas pusē, pats saprotams Ventspili un pat pāris paketes bija uztverts Polijā, kas liecina, ka mūsu RF guru Mārcis Bleiders izstrādāja lielu skraidīšanas sistēmu. Paldies par to viņam.
Tad šis ir saimnieks atradies Gidiminas Ališauskas. Tad, un te pāris mērījumu grafika. Tad absolūtais temperatūras minimums, ko mēs ārpusē nomērējām, bija mīnus 45 grādi. Iekšpusē ap to laiku bija kaut kur mīnus 15, kas liecina, ka izolācija, temperatūras izolācija nedaudz piekliboja. Tātad, pats interesants jautājums un prasa, tad cik augstu jūs uzlidojat, jūs varat pateikt, un tā atbilde ir gan jā, gan nē. Jo te vēlākais epikfēl mums bija, ka mēs kamēr krāmējamies lidostā un meklējām kļūdu, mēs aizmirsām pirms vēlēšanas iestatīt GPS pareizajā režīmā. Un līdz ar to viņš nebija iesaistīts lidojuma režīmā, un līdz ar to kad viņš sasniedz 12 km, GPS kaut kas nav labi. Es labāk netīšu koordināts, kaut kā prīsība. Bet izmantojot matemātikas zināšanas, mēs analizējām citu balonu pacelšanas un nolaišanas profilus, aprakstinājām to divām atšķirīgām funkcijām, rupi pieņēmām, ka pacelšanās ir lineāra, īsti nav, bet derēs. Nolaišanās eksponenciāli, un tad izmantot mērījuma punktus, tā kā ekstrapolējām, tā teikt, un krustpunkts ir 23 km augstumā. Tur variēt funkcijas, tur ir gan 26, 20, 23 izskatās ticam, jo salīdzina ārējās temperatūras grafiku, un tad te ir tā aizdomīgi temperatūras lēcieni, tātad, virziens ir pareizs. Varbūt arī te viņš sākā krist, bet to, diemžēl, mēs nevaram pateikt. Tā ir, kas steidzās. Infrasarkanais eksperiments, kā ar to veicās. Mēs uzņēmām vairāk nekā 1000 bildes. Absolūtais vairākums nekam nederēja, bet tā tam bija jābūt. Tas bija paredzēts, jo tur, tomēr balons kratās un reizēm fokus kliboja, bet pāris noderīgas bildes bija uzņemts. Šis tā kā viens piemērs netālu no Vēnspils, šī mača ir Patskūs upīte. Iezūmojot šo lauku, tad mēs varam veikt šī lauka diagnozi, ka mēs varam detektēt, lokalizēt pāris apgabalus, kur veģetācijas indeks nav tik liels, cik viņam varētu būt, kas liecina, ka visticamāk te ir pārāk liels mitrums, visticamāk peļķes un tam līdzīgi. Līdz ar to raža varētu būt nekāda vai ļoti slikta. Līdz ar to mēs tā kā amatieru līmenī konceptuāli parādījām, ka jā, mēs varam noteikt laukam diagnozi, ja tā var teikt. Nākamais tā kā urbānās, ja vien Damkais jūs vēl urbānā būtu. Urbānās apbūves piemērs. Urbānām teritorijām šo veģetācijas indeksu parasti nosāk izmanto, lai noteikti, cik lielā mērā industrija urbānā ir attīstās, bet, diemžēl, mums nav daudz bilžu no pilsētas, ka tas tīri priekšstatam. Liels paldies Rājam Pabēznim par ļoti prasmīgu un profesionālu apstrādi, protams. Tātad, rezumējot, tas pasākums bija gan tehnisks, gan organizatorisks un arī, domāju, lielisku reklāmu Vēnspils augstskolai. Līdz ar to paldies gan Vēnspils augstskolas pretīnākšanai, ka mums palīdzēja finansiāli. Paldies Aga, ka uzdāvināja tāpat vienu uz Hēliju vienu balonu. Jo mēs varam lepoties, ka mūsu balons, savā ziņā viņš var saukt par zemcenu balonu. Viņš izmaksāja, neskaitot benzīnu līdz Lietuvai, 435 eiro. No kuriem 335 eiro mēs piesaistījām kā finansējumu, izdiedēlējām 100 eiro un savus kabatas pielikām. Tas tīri labs rezultāts. Un mūsu komandas kodolā ir ne tikai elektronis, bet mums arī palīdzēja citi cilvēki, kā piemēram, no tulku puses mums palīdzēja PR cilvēks Lena Andrēviča, visu preses relīžu komunikācijas sponsoriem un tam līdzīgs nepateicīgs darbs. Pirmā kursa students no elektronikas Pēters Bitāns mums visus ļoti profesionāli savādēja. Liels paldies IT cilvēkam Andrei Svicei, kurš ne tikai IT cilvēks, bet izvēlās arī mākslas skaists zīmēt. Es domāju, būtu Global Facebook Challenge nominācija par labāko logotipu. Mums arī varbūt kādu vietu dabūt. Un paldies Vēnspils šoferim Jagonam Sprodzim, gan sniedz palīdzīgu roku palaišanā. Mēs sastādīja komandā brauc krautoties uz Lietuvu.
Un beidzot, tad, kad jūs aplaudēsiet, gan aplaud mūsu atbalstītājiem, mūsu palīgiem, man mūdoņam nevajag, mūsu komandai, Jānim Šatiem, Endī Briede, Rājus Pabērs, Mācis Baiders, bet es domāju, uzsvērt, ka aplauss pienākās mūsu vispār šīs idejas iniciatoram, mūsu komandas morālajiem, garīgajiem, fiziskajiem līderiem, smadzenēm, un es vēl nezinu, kā viņu nosaukt, Robertam Tropam. Paldies tev, Robert! Paldies! Laika nebūs. Pirmkārt, paldies, tiešām ļoti interesanti. Otrais, GPS nestrādā, GSM strādā. Ko darīt? Kā notiek koordinātes, lai ja nestrādā GPS? Atbildot uz jautājumu, ka arī es aizmirsu pateikt, ka mums GSM arī nestrādā. Visiem tā paša iemesla dēļ. Bet triangulācija to mēs varējām. Tikai 430 MHz raidītājs bija. Arī labi. 430 MHz strādā, GSM nestrādā. Kā atrast koordinātes? Es varu atbildēt. Visu brīdiņu sākumā autoram, pēc tam referāta autoram. Jā, labi, kā grupai, kā notiek? Ir triangulācijas metode, ko realizēt, ja ir, teiksim, divas radiostacijas, kurš uztver signālu, tāpēc signāla stipruma noteikti. Ir uzpūms, kur tas palons varētu atrasties. Atbilde ir teoretiski pareiza, bet praktiski Latvijā eksistē radiosakaru inspekcija, etera policija, kuru rīcībā ir radiolokatori, radioprelenkatori. Un viņam ir tas nav pakalpojums, bet augstskolā jau bija gadījums, kad aizlidoja viens līdaparāts, aizlidoja meža, un mēs viņu, cilvēki viņu dzirdēja, bet kur viņš atrodas, nebija zināms. Tad, ja jūs iepriekš brīdinātu, pārredzot, kā tāda situācija varētu būt, viņi jūsu līdaparātu atrastu tur minūtes laikā, visam kopīgi. Tas ir viens. Otrais. Es neesmu pārliecināts, bet visu fotografiju apakšā bija redzams kaut kas, kas ir līdzīgs elektrolitiskam kondensatoram. Kad notiek zemu frekvenču filtrācija, visur ir vajadzīgas liela LC, un līdz ar to izmanto elektrolitus. Vai jūs patērējat savu līdaparātu ledus skapi? Kaut vienu diennakti. Vai jūs zināt, kā uzvedas elektrolīti leduskapī? Pasētiet, lūdzu, jūs gaidat daudz brīnumu. Elektrolīti leduskapī uzvedas ļoti netriviāli. Jā, tur gaiša, tur augsta, tur augšā, tas, kas ir apakšā. Izskatās it kā līdzīgi. Tātad, ja tur bija kaut kāda grafika, jums iekšā bija līdz -20, ārā bija -40. Kad ir -40, sākas brīnumi. Bija doma, bet primā baterijas notestēt, bet, tā kā viss notika 4 no rīta, tad, nākamreiz. Jautājumu nav laikam. Es saprotu, ka ir vēl ko teikt. Liels paldies Artūram par interesanto stāstījumu, sniedzot mums visiem šo lielisko iespēju iepazīties ar šī projekta tapšanas gaitu un rezultātiem un izmantojot šīs dienas unikālo iespēju šo konferenci. Es vēlos Ventspils augstskolas vārdā teikt lielu paldies komandai IFB1 par Ventspils augstskolas tēlu popularizēšanu, izstrādājot šo unikālo un interesanto projektu. Un liels paldies arī par savu iniciatīvu un iesaistīšanos šajā projektā. Un paldies arī par to, ka iesaistījāties paši un iesaistījāt arī visu augstskolu un augstskolas kolektīvu. Gan ar palīdzību, gan citi ar atbalstu, gan arī sekošanu līdz
šai informācijai par šo jūsu izstrādāto projektu. Tā kā liels paldies un aicinu arī visus pārējos izmantot visas iespējas, kādas sniedz mūsdienu pasaule un iesaistīties šādos un varbūt līdzīgos projektos. Tā kā liels paldies visai IRB 1 komandai.